Labdien! Šī ir parastā kumeļpēda, tāpēc, ka labs forma vienkārši ir tā kā kumeliņam pēda. Un jā, kumeliņš nepiedzimst ar pakaviem, viņam bez pakautā pēdiņa tāda arī ir. Augs ir daudzgadīgs, mūsu mežos diezgan plaši sastopams, pamatā ūdeņas. Tūmā viņam patīk mitras ēnainas vietas, zied viņš pavasarī ar tādiem sarkaniem tumš ķirškrāsas. Kurvīšiem aug, viņš tādās biezās, teiksim, audzēs, kuras arī pats izveido. Ar šo augu varat diezgan labi paaugstināt asinsspiedienu. Ja kādam ir problēmas ar zem asinsspiedienu, tad šis ir tas augs, kas jums ļoti labi palīdzēs. Augs ir mēren indīgs, kopā ar alkoholu viņš kļūst toksisks, izraisot smagu vemšanu un sliktu dušu, tāpēc viņu var izmantot arī alkoholu ārstēšanai, teiksim tā, lai atturētos no alkoholismu. Taču tas ir jādara tam cilvēkam, kas to pats vēlās, un viņš pats arī apzināti to dara un dzer šo zālīti, un sevi arī ārstē, nedrīkst, kā to dara citreiz cits to darīt, iebarot. Tas ir, tā sakot, diezgan necilvēcīgi, tāpēc cilvēkam pašam tas ir jāizvēlas, ja viņš vēlās tikt vaļā, tikt galā ar šo atkarību. Bet, nu, šāds tas augs izskatās. Apakšā lapiņa ir ar smugu zīmējumu. Labi redzam zīmējumu, nav ļoti izteikts, teiksim, tā uz āru izvirzīts, bet, nu, tādi zīmējums ir. Virspus ir spīdīga. Šo augu diezgan grūti sajaukt ar citiem, tāpēc, ja jūs redzat, varat droši ievākt, žāvēt, kaltēt, droga arī būs derīgi divus gadus, turam papīra maisos, labi veidināmā telpā, un tiekamies atkal.